Šodien Grīziņkalnā Geto Champions League 2019 ielu Čempionu līga ielu futbola komandām 3-3. Mēs tikko visu šeit redzējām. 16 komandas no 8 valstīm. 8 no komandām ir no Latvijas. Un vai tas ir pārsteigums, bet ceturtdaļfinālā bija 6 latviešu komandas un pusfinālā bija 4 latviešu komandas. Tāpēc mierīgi varam turpināt ar šo domu, ka Latvijā tiešām ir labākie 3-3 futbolisti. Nu, ja ir vēl kādi labāki, bet ja tu šeit pārbaudīsi. Bija prieks redzēt gan Brazīļu spēlētājus, gan Japāņu spēlētājus, kuri diezgan patīkami pārsteidza ar labiem skiliem. Prieks, ka Spāņu un Vāciešu komandas iekļuva ceturtdaļfinālā, bišķi nepaveicās tad, kad bija jātiek pusfinālā. Nevar teikt, ka pārsteigums, bet no latviešu komandām es visvairāk esmu pārsteigts un priecīgs par komandu Jēkabpils, kura ieguva otro vietu, pirmo vietu Varakļāni. Varakļāns, starp citu, sen nebija uzvarējuši parastajos geto futbola turnīros. Es neteiktu vilšanās, bet kaut kas uz to pusi, ka TGK netika cauri ceturtdaļfinālam. Zaudējot komandai 4. TGK ir šīs sezonas visspēcīgākā komanda, vislabākā pēc rangu punktiem, visvairāk uzvarētie turnīri. Bet kā mēs zinām, šādos turnīros izšķir moments. Две команды из приглашённых всего остались в плей-офф. Да. В принципе, есть какой-то, возможно, история приближенная к тому, что ребята привыкли к площадке. Ага. Или, я не знаю, ну как бы, ну это, видимо, о чем-то говорит. Возможно, да, не да. знаю, как бы точно. Но ребята молодцы. Конечно, молодцы. Да, ребята молодцы. Да, очень круто, и антураж, антураж вообще сумасшедший. We fly from Barcelona and we had such a surprise to see this. So congratulations, guys. We're super happy and thanks for having us. The atmosphere is crazy. You have built your own world, guys. Like this, you had an idea and you built the whole stadium, like the music and everything is nowhere in the world. So I'm going back to Barcelona to tell this about the people, like this is happening in Riga. And yeah, we would like to have you as well in Barcelona. You're crazy, guys. You're super technique. You play like a clock, and for most part of the foreign teams, like it's a surprise for us, like to play with you guys with the technique and style, like, and that's why you made it to the finals, guys. So congratulations, we are learning from you. Ar pirmā spēle pret Spāņiem jau noskaņojāmies, un vienkārši vajadzēja stabili spēlēt bez liekām kļūdām, no, un vienkārši savu spēli spēlēt, un tas arī izdevās uz turnēru garumā. Kad tu gūsti emocijas no tā, no labi padarīta darba, jā, iznāja, ka nevis vienkārši to for fun atnākam, bet mazliet ieliekam sviedrus un spēku, un tad rezultāts arī atnāk pats pa sevi. Protams, visu sezonas garumā gatavojos, bet tiešām liels prieks, ka mēs uzvarējām. Katrs cīnījās par katru, mēs tikai trietā bez maiņām bijām, tā ka tiešām liels prieks ir par katru no mums. Katrs izpildīja savu bez kļūdām un sasitām momentus, tāpēc arī uzvarējām šodien.